Labrīt, tauta. Nu, ko piekdien mēs ļoti labi pabrokastojam? Ko ēdam? Tas atkal būs atsevišķi video, jā? Nu, ko? Lai brauksim šur tur. Un īstenībā tad daudz prasīja, ka cik mums ir atvaļinājums tamlīdzīgi, grib izstāstīt. Tas ir, mums iedeva 2 dieniņas. Jā, bet nu, uz pirmdien, protams, atkal uz darbu. Jā, mums bija jāņem 2 dieniņas. Vot. Un tad mēs izdomājam, lai nevis sēdētu, nesēdētu mājās. Jā, aizbrauksim līdz Berlīnai. Jā, tas tāds ātrais dullais gājiens ir. Jā, apstīsimies Ziemassvēku tirdziņu un tam līdzīgi, tā kā tikai mēs varam izdomāt tā iesaisties mašīnā un 800 km aizbraukt pastīties vādu Ziemassvēku tirdziņu. Jā, nu, tu jāaizbrauc uz galvaspilsētu bija. Jā, tā kā vēl tādi pīrāki. Jā, mēs pabrokastoši. Laidīsim drīz tālāk. Visiem jauku piekdienu. Jā, tie, kas strādā ar piekdienu.